Šeit Jahidnas ciemā strādā celtnieki un darbojas tehnika un smažo pēc pavisam svaigiem dēļiem, kas ir tikko atvesti šeit. Te top pati pirmā no sešām moduļu mājām, kas tiks uzbūvētas par Latvijas naudu tiem, kuri ir palikuši šeit bez pajumtes. Oksana Hriščenko, ar kur šeit tiekamies, ir no ģimenes, kam tiks pirmā jaunuscēltā māja. Vienkārši neticējām, ka mūsu laikos tā var notikt. Kosmonautu ielu karš sasniedz jau pirmajās nedēļās. Lai gādātu par gados veco māti, Leonīds bija mājās un izgāja okupantiem pretī ar ieroci. Kad krievu karaspēks ienāca, tā uzreiz viņu nošāva. 3. martā viņi ienāca 3 dienā un 5 viņu nošāva. Nākamajā dienā 2 šāviņi trāpīja mājai un to sagrāva pilnībā. Okupanti Leonīdu neļāva abedīt. Viņa līķis 4 nedēļas nogulēja uz ielas. Vecvecāku pašu rokām celtajā mājā kādreiz šeit bija dzīvojušas 3 paaudzes. Ir ļoti sāpīgi nākt šurp, kad te nekā vairs nav. Aiz šī žoga bija dzīve, 31 gads, ko es šeit nodzīvoju. Tagad šaipuž žogam dzīve turpinās, bet aiz žoga vairs ne. Tas ir ļoti smagi. Vienu brīdi domājuši, ka nespēs vairs atgriezties, un tomēr izlēmuši, ka tas jādara Leonīda piemiņas dēļ. Lai viņš varbūt redz un saprot, ka mēs neesam padevušies, ka mēs ejam tālāk, mēs cīnāmies, un mēs ceram, ka viss būs labi. Tomēr jaunā māja top jaunā vietā, kur iepriekš bija dārs, bet tur, kur bija vecā māja, tagad stāv ceļam krāns, kas piegādā konstrukcijas jaunbūvē. Mēs uzskatām, ka jauna dzīve nav jāceļ izpostītā vietā. Mēs gribam, lai šeit būtu jauna dzīve, jo ir ļoti grūti atgriezties pagātnē. Nevajag atgriezties. Tādēļ nolēmām to dārzu pārvietot tā, lai māja ir jaunā vietā. Zeme gan ir palikusi tā pati, kur vecās saknes, bet dzīve jauna un māja jauna. Tā būs neparasta, un cilvēki, kas ceļ ir citi. Un valsts ir cita, viss būs citādāk. Uzcelt māju paši noteikti nebūtu spējuši, stāsta Oksana. Tāpat kā nav varējuši noticēt, ka saņems jaunu māju kā dāvanu no citas valsts. Liels paldies jums! Liels paldies jūsu valstī un jūsu cilvēkiem un visiem, kas palīdz mūsu valstī. Mēs ceram, ka tas kaut kad beigsies un mums viss būs labi. Kad māja būs gatava? Līdz februāra beigām šo ceram pabeigt te Jahidnē. Dod Dievs, lai viss izdodas. Būvkonstrukcijas tiek ražotas Ļvivā. Mājās būs 70 kvadrātmetri dzīvojamās platības un āra terase. Mājas būs pilnībā gatavs dzīvošanai, nokomplektēts. Būs arī virtuves iekārts, visa nepieciešamā santehnika, elektrības lietas, apdara. Tikai mēbeļi nebūs. Domājam, ka cilvēki paši gribēs iekārtot. Tepat Černihivas apgabalā par Latvijas naudu jau ir īstenoti un vēl to par citi projekti. Apskatīt paveikto šonadēļ bija ieradusies Saeimas delegācija. Mēs pret Latviju un latviešiem izturamies kā pret labiem draugiem. Jā, paldies. Mēs to darīsim un atbalstīsim jums kā vien varam. Un tāpēc arī vissiltākie sveicieni arī no visas Latvijas tautas, no mums visiem. Un lai jums pietiek spēku un izturības to visu izdarīt un atjaunot. Un pārvērš šo pilsētu varbūt par vienu no skaistākajām. Ar jūsu palīdzību tā arī būs. Černihivas pilsētā Latvijas nauda pat labam tiek ieguldīta arī šī karā sapostītā bērnu dārza atjaunošanā. Bet šeit daudz dzīvokļu ēkas telpās, kur izbūvēts specializēts dienas centrs karā cietušo sieviešu atbalstam, darbi jau pabeigti un šonadēļ centrs tika jau oficiāli atklāts. Audita Kremberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Černihivas, Ukrainā.